Koalīcija ir vienojusies apstiprināt dziesmu un deju svētku kolektīvu vadītāju atalgojumu jauno modeli. Informatīvais ziņojums drīzumā nonāks valdībā, un tas paredz kolektīvu vadītāju mērķi dotācijas pieaugumu divas reizes un pašvaldību pienākumu to atbilstoši arī izlietot. Budžeta kontekstā svarīgs jautājums ir arī atalgojums profesionālajā izglītībā mākslas jomā, par ko šonedēļ turpinās diskusijas starp Izglītības un zinātnes ministriju, nozaru ministrijām un sociālajiem partneriem, lai vienotos, kā būtu sadalāms papildu finansējums izglītībai nākamajā gadā. Jā, par šiem un arī citiem aktuālajiem jautājumiem uz interviju mums šobrīd pievienojas kultūras ministre Agnese Lāce. Labrīt! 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 Viens no tematiem, pirms mēs pievēršamies tam lielajam valsts makam, kurā noteikti var pazaudēties gan jautājumos, gan atbildēs, un arī kultūras finansējumam ir Nacionālās operas valdes konkurss. Jo augusta vidū tapa zināms, ka pēc atklātā konkursa tātad priekšsēdētāja temata apstiprināts ir līdzinājais valdes loceklis Sandis Voldiņš. Novembrī, kā zināms, tad beigsies līdzinājā priekšsēdētāja Egila Siliņa pilnvaru laiks amatā, bet uz pārējiem tad tiks izsludināts jauns konkurss vai tiks izsludināts. Cik tālu šis jautājums ir virzies? Atsvaidziniet, lūdzu. Tieši tāpēc līdz iepriekšējā konkursa rezultāta izvērtēšanas es lūdzu valsts sekretārei sagatavot redzējumu par to, kā tad varētu tikt pārskatīts gan valdes locekļu kompetences un citādi. Un arī iepriekš jau es teikšu, ka izskatāms variants ir arī valdes locekļu skaita samazināšana, un tas arī tad solis, kur mēs speram. Ir jāveic izmaiņas operas likumā, samazinot valdes locekļu skaitu no trijiem uz diviem. Un kolīdz arī saimā tiks šie grozījumi apstiprināti, tad arī sludināsim konkursu. Un šajā brīdī tas konkurss tiks sludināts uz valdes locekļu starptautiskās sadarbības un attīstības jautājumies amatu, kas tā tad ir par to, kā būvēt saiknes, kā būvēt šo te arī ilgtermiņa redzējumu par operas attīstību. Bet kas tad tur konceptuāli izmainījās, ka no trijiem uz diviem? Nu, ka tagad varēs tikt galā mazāks valdes locekļu skaits. Nevarēja vienkārši atrast, un tad tāpēc divreiz mazāk meklēs? Divu vietā vienu tikai vai kā tas sanāk? Nē, tas ir saistīts ar tām funkcijām, kuras jau veic operas administratīvais aparāts. Tur ir gan finanšu direktors, gan administratīvo jautājumu, par administratīviem jautājumiem atbildīgi cilvēki. Un šajā brīdī tas ir jautājums arī par, teiksim, resursu liederīgu izlietošanu un to, kā valdē miedarbojas ar jau esošajā administratīvā aparātā strādājošajiem to funkcijām un izvērtējot to pašreizējo operas administrācijas uzbūvi un pārskatot šīs funkcijas, tad šis bija arī tas risinājums, kuru redzējām, kā to, ar kur virzīties uz priekšu. Bet nu, neparaus vēl spundi vaļā šīs lēmums citām kultūras ministrijas pārziņāsošajām iestādēm, kur arī varbūt tieši tāpat līdzekļu optimizācijas vārdā tas valdes izmērs var tapt nu, tā konkrēti mazināt. Faktiski runājot par kultūras ministrijas kapitāla sabiedrībām, opera ir izņēmums un citos jau ir viens valdes loceklis un šeit tātad mēs arī izvērtējot to, kā jau es teicu, administratīvā aparāta funkciju sadalījumu un valdes locekļu funkciju sadalījumu nonācām pie risinājuma, ka šis būs labākais veids, kā iet uz priekšu. Labi, ķersimies arī pie citiem tematiem klāt. Koalīcija vienojusies tātad apstiprināt dziesmu un deju svētku kolektīvu vadītāju atalgojumu jauno modeli. Vai šis risinājums apmierina visus dialogā iesaistītos? Jāsaka, ka šis jautājums ir bijis manā dienas kārtībā faktiski no dienas, kad stājos amatā. Un man ir bijis ļoti svarīgi, lai pagājušā gada budžeta sarunās panāktais dotācijas palielinājums, faktiski divas reizes tā dotācija pieauga, lai tas nonāktu līdz pašvaldībām un tad eventuāli arī līdz kolektīvu vadītājiem. Un tas ir paņēmis, diemžēl, ļoti ilgu laiku, tādēļ, ka notika sarunas faktiski ar visām pašvaldībām, ar visām 43. Un arī, protams, iesaistot pašu dziesmu svēku biedrību, pašus kolektīvu vadītājus un arī skaņojot šo ziņojumu ar mūsu valdības partneriem, tā, lai, teiksim, būtu tiešām skaidra arī tā reforma. Un, protams, reformas mēķis ir tas, lai tiktu sakārtot šī te atalgojuma sistēma, lai tā būtu pārskatāma un arī, lai, protams, būtu skaidrs tas redzējums skatoties uz priekšu.
Šajā brīdī tas tā nozīmīgā lieta, kas notiek, ir, nu, pirmkārt, tā tad ir dotācijas dubultojums, kas, nu, praktiski izpaužas tā, ka, nu, piemēram, Bauskas novadā līdz šim dotācija bija 37 tūkstoši, tad pēc papildu dotācijas tie būs gandrīz 79 tūkstoši eiro, kas ļauj tā tad palielināt to atalgojumu. Bet pašvaldībām būs arī jāsniedz atskaita jaunā formā valsts kasē, kas ļaus mums pārliecināt par to, kā tad šis te meditācijas finansējums tiek izlietots un arī tad ilgtermiņā izvērtēt tos turpmākos spermos soļus. Šobrīd arī šajā ziņojumā ir iekļauts uzdevums kultūras ministrijai 26. Gada sākumā izvērtēt, kā šī te jaunā atskaišu sistēma strādā un vai tā sasniedz to mērķi par skaidrāku samaksas sistēmu un arī tiešām par šo kolektīvu vadītāju sociālo aizsardzību. Bet jūs piemēram šo reformas mērķi, kas ir gan pārskatāma, gan saprotama atlīdzības sistēma, vai tas viss ir, nu, tā kā niansēs skaidrs, saprotams, gan augšām, gan apakšām? Nu, kādi tad, piemēram, tie kritēriji mērķdotācijas saņemšanai kolektīviem? Vai tur ir kaut kāda reģionalitāte, kvalitāte, kas tiek mērīta, tarificēta kvalitāte? Jā, tātad šī te mērķdotācija un arī samaksas principi ir noteikti specifiskā kārtībā noteikumos, ko tad izstrādā Latvijas Nacionālais kultūras centrs. Un tieši šī jau arī, šis bija tas iemesls, kādēļ sarunas bija nepieciešams detalizētas ar katru pašvaldību, lai tiešām arī pārliecinātos, ka tie soļi, kurus mēs speram, ir skaidri. Šis ir tāds stiepts, tiepūlēts kompromiss vai ar prieku un sajūsmu uztverts risinājums? No pašvaldībām, es domāju, ar kurām jūs esat runājuši. Es domāju, ka vissvarīgākais šajā brīdī tiešām ir tā skaidrība un ka ir vienoti principi, ar kuriem mēs ejam uz priekšu. Šāda atskaitīšanās sistēma pašvaldībām arī nav nekas jauns. Tā tiek izmantot arī citu ministriju pāraudzības jomās, īstenotajos pasākumos, piemēram, mājokļa atbalsta kontekstā. Un līdz ar to, es domāju, ka šis ir risinājums, kas ļauj mums sasniegt to mērķi par skaidru atalgojumu sistēmu. Un arī īstenībā pašām pašvaldībām droši vien labāk saprast, kāda tad ir praksi citviet un kā tā savstarpēji salīdzinās. Mm-hmm. Par nākamā gada budžetu nozarei kopumā runājot, nu ņemot vairāk, ka kultūra nav prioritāte, mēs zinām, ka ir viena prioritāte un tā ir aizsardzība, ar ko visticamāk nāksies cīnīties, kurus solījumus varēs pildīt iepriekš jau dotos un no kuriem varbūt nāksies atteikties tīri kultūras nozarē. Nākamā gada budžetā, protams, ir skaidra viena prioritāte, tā ir drošība, un kultūras ministrija šajā kontekstā saņems finansējumu kiberdrošības stiprināšanas pasākumiem, kas būs pēc skaidru kritēriju iesniegšanas un sadarbības ar varam, lai šo finansējumu apgūtu. Tāpat ir arī paredzēts jauns mehānisms kultūras mantojuma aizsardzībai, kas ir šī senatnes loterija, kas ļaus piesaistīt nākamajos gados katru gadu nedaudz pieaugoši, bet sākot no apmēram 2,3 miljoniem kultūras mantojuma saglabāšanai un restaurācijai, kas ir ļoti svarīgi, jo tas ir arī mehānisms, kas ļauj, teiksim, nu, prognozēt apmēram tos ienākums un pieejamo finansējumu šim mērķim. Tāpat ir arī prognozēts valsts kultūra kapitāla fonda finansējuma pieaugums par apmēram 1,6 miljoniem, kas ir tātad piesaistīts šiem te vairākiem akcīzes nodokļiem. Un tas ir ļoti svarīgi, jo kultūras nozarei tad attiecīgi būs pieejams papildu finansējums šajā te kultūra kapitāla fondā. Un, protams, kas arī ir ļoti būtiski, ir, ka šajā sarunās mums ir izdevies vienoties par autoratlīdzību režīmu saglabāšanu vēl uz vismaz 3 gadiem, kas arī, teiksim, jā, šajā laikā, kad varbūt finansējuma pieaugums nav tik liels, tas ļauj saglabāt zināmu stabilitāti un saprotamu sistēmu, skaidru sistēmu un arī vienlaikus sociālo aizsardzību. Protams, ka arī šajā izdevuma pārskatīšanas kontekstā un esošo izdevuma pārskatīšanas kontekstā tā ir vieta, pie kā mums ir bijis jāpiestrādā. To mēs esam arī kultūras ministrijā darījuši saskaņā ar kopējo valdības vienošanos. Un jāsaka, ka šajā kontekstā, kad prioritāte tiešām pavisam skaidri ir drošība, es teiktu, ka tas
Tātad jautājumi gan par kiberdrošību, gan kultūra kapitāla fonda pieaugumu ir, un kultūras mantojuma aizsardzību ir skaidri ieguvumi arī kultūras nozarē. Kā ir ar izglītību, profesionālu izglītību mākslas jomā? Jūs esat arī izteikusies, ka tur noteikti būtu šajā izglītības nozares finansējumā jārod resursus tieši arī šai sadaļai. Nu, tur diezgan pašlaik arī tādas plašākas diskusijas par šiem 30 miljoniem, kā tos izlietot vai glabāt jaunā modeļa ieviešanai vai izmaksāt netik lielā mērā skolotājiem. Cik atlīdzības ir solītas, kā ir ar mākslas nozares skolotājiem, vai tur ir skaidrs par to, kas notiks? To uzsvēru jau valdības sēdē, un arī šobrīd kultūras ministrija piedalās sarunās gan ar skolotāju arotbiedrību, gan ar pašvaldībām, un ir svarīgi, lai kultūras ministrijas dibinātajās vidusskolās un šajās mākslu profesionālajās vidusskolās, lai pedagogu atalgojums arī būtu konkurētspējīgs un lai arī šie pedagogi tiktu skatīti kā daļa no kopējās izglītības sistēmas. Tā ir pozīcija, kuru uzsveram šajās sarunās. Un jā, valdības lēmumā ir izglītības zinātnes ministrijai uzdots kopā ar partneriem, tajā skaitā ar citām nozares ministrijām atrast labāko risinājumu. Un mēs esam pie galda, lai tiešām aizstāvētu arī kultūras ministrijas dibināto vidusskolu pedagogu intereses. Burtiski es tomēr gribētu pusteikumā vai vienā no jums dzirdēt par to, cik jūs personīgi arī kā valdības locekla un arī kā progresīva pārstāve, kā kultūras ministrs esat pārliecināti par to, lēmumu saistībā ar nodokļu piedāvājumu un budžeta ieņēmumu daļas organizēšanu pārliecība, ka tas ir pareizais risinājums, kas pašlaik tiek virzīts. Šis risinājums ir tāds, par kuru koalīcija ir vienojusies. Progresīvie ir uzstājuši uz to, lai šīs te nodokļu pārskatīšanas rezultātā iedzīvotāji to tiešām redzētu savos makos, un vairāk kā 90% Latvijas iedzīvotāji tas būs jūtams tajā summā, kas faktiski nonāks līdz viņiem. Un tas ir bijis progresīvo nozīmīgākais uzstādījums. Protams, ka tur ir politisko vienošanās rezultātā šis piedāvājums gan nodokļu pārskatīšanai, gan budžetam. Vienlaikus vēlos uzsvērt, ka jā, tieši ir ļoti svarīgi, ka cilvēki ka lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji tiešām izjutīs šo te nodokļu pārskatīšanas izmaiņu ietekmi. Nu ko, paldies arī par šo jūsu viedokli un stāstu, lai sokas savas jomas, tā teikt, aprūpēšanā arī turpmāk. Paldies. Paldies. Paldies.